Re, viss ēters ir te! Konstatēto kvalitātes nepilnību dēļ pretvēža medikaments Rigvir pat laban ir izņemts no zāļu aprites. To lieto tikai tie pacienti, kuri lietojuši preparātu vēl pirms izplatīšanas aizlieguma. Taču neskatoties uz to, kāda privātā klīnika Jūrmalā iespējams atradusi veidu, kā šo aizliegumu apiet. Veselības inspekcija pagaidām nekādus pārkāpumus gan nav konstatējusi un vairāk Olgas Dragiļevas sižetā. Viroterapijas piedāvājums 3 mēnešiem. Iekļauts 3 preparāta Rigvir injekcijas. Šāds apraksts joprojām atrodams privātās klīnikas Emberlife klīnika mājaslapā. Neskatoties uz to, ka Rigvir zaļu izplatīšana aizliegta un tā reģistrācija apturēta. Pavasarī atklāts, ka vīrusu koncentrācija zaļo ampulās ir daudz zemāka nekā pieteikts. Panorāma piezvanīja uz Emberlife klīniku, izliekoties par turīgās ārzemju pacientes radinieci. Vien dažu minūšu laikā atzvanīja kādu menedžeri, kura apstiprināja, Rigvir ir pieejams. Pagaidām Latvijā nav, bet Rigvir vēl ir reģistrēts Uzbekistānā un Grūzijā, un mēs varam palīdzēt pie zālēm tikt, tā nav problēma. Augustā Emberlife klinika vadītājs Latvijas televīzijai skaidroja, ka viņa prāta Rigvir izplatīšanai esot aizliegta tikai Latvijas pacientiem. Un ievedot to no citām valstīm, kur zālēm joprojām ir aktīva reģistrācija, to drīkst piedāvāt ārzemniekiem. Toreiz Panorāma noskaidroja, ka šādi rīkoties klīnika nedrīkst. Tagad, sastapts pie klīnikas, viņš skaidro citu veidu, kā var piekļūt pie Rigvir. Pacienti to var atvest paši. Likumā ir ierakstīts punkts, ka pacients savām vaidzībām var pasūtīt jebko uz jebkuru valstu, kurā viņš atrodas, uz jebkuru adresi. Un pacients savām vaidzībām pasūta to, ko pacients savām vaidzībām pasūta. Ārstam ir tiesības izrakstīt jebkuru preparātu, kur ārsts uzskata par vaidzību pacientam lietošanai, un tālākais jau ir pacienta darbība, ko pacients pats veic šo te medikamentu sev sagādājot. Tas ir ētiski, ņemot vērā to, ka tur ir šaubas par šo zaļu efektivitāti un kvalitāti, nu vispār viņu tā kā reklamēt un piedāvāt. Bet ko jūs pajautājat zāļu ražotājiem? Kāpēc jūs to jautājat man? Nu, jo jūsu klinika viņu piedāvā joprojām. Ok, pacienti paši ieved, bet ir jūs... Ir ļoti daudz ārstu pasaulē, kas šo te medikamentu piedāvā. Klinikā jau vairākus mēnešus turpinās veselības inspekcijas pārbaude. Tas ietvaros speciālisti mēģina noskaidrot, vai medicīnas iestāde ievēro izplatīšanas aizliegumu. Mēs šobrīd nekonstatējam nekādus faktus, kas liecinātu, ka viņi pārkāp to lēmumu. Mēs neieraudzījām ne atlikumus, ne ārstēšanu pacientiem. Veselības inspekcija skaidro. Viņu ieskatā nekas neliecina par to, ka jauni pacienti uzsāk terapiju ar Rigvir. Nec Amberlife, nec kādā citā klīnikā. Jūs nekonstatējat, bet mēs toreiz pārliecinājāmies, ka klīnika diezgan labprātīgi piedāvā šo medikamentu. Tas nozīmē, ka risks pastāv. Būtu ļoti labi, ja jums tādi gadījumi ir zinām, jūs arī sniegtu mums šo informāciju, bet tikai konkrēti, kas piedāvāja, kurā brīdī. Mums ļoti svarīgi to zināt. Jūs varētu vērsties pēc informācijas papildus un mums prasīt. Neviens man neprasīja neko. Neko neprasīja? Nē. Noteikti pajautāsim. Tikmēr Rigvir cīnās par reģistrācijas atjaunošanu. Uzņēmumam ir jāsaprot, kāpēc vīrusa daudzums ampulās bija nepietiekoši. Esam saņēmuši tādu informāciju, kas ļautu mums izdarīt secinājumus, ka kvalitātes defekts ir noskaidrots. Ar pašu uzņēmumu Latvijas televīzija sazināties nesanāca. Iepriekš Rigvir pārstāvji interviju bija attiekuši. Pašreiz nav sasniedzams. Lai adresātam nosūtītu jūsu apmaksātu īziņu par šo zvanu, lūdzu sagaidiet signālu. Nu, tad tas nozīmē, ka viroterapijas centrā neviena nav, un sazvanīt viņus pašlaik arī nevar. Tātad sazināties Panorāmai ar viņiem nesanāk. Rigvir arī mēģina pierādīt, ka viņu izmantotā zaļu pārbaudes metode ir legāla. Zaļu ražotājiem ir jātestē katra medikamentu partija. Rigvir to pēc iepriekš pieteiktās metodikas darīs Latvijas infekcioloģijas centra laboratorijā. Bet pēdējie dokumenti, ko Rigvir iesniedz Zaļu valsts aģentūrai, parāda, pārbaudēs izmantota cita metodoloģija nekā Rigvir zālēm iepriekš pieteikta. Olga Dragiļeva, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.